Nu ko, dārgie gastro draugi, šodien ir laiks vārīt saļanku. Saļanka nav no manām mīļākajām zupām, un man viņa baigi negaršo, jo man liekas viņa prasta un vienkārša un tāda ledskapa tīrīšana. Bet, tāpēc es šodien domāju, lai kaut kas ir oriģināli, lai kaut kas ir savādāk, vārīsim zīvju saļanku. Skatīsimies, ko liksim iekšā, bet kur jau ūdens jau vārās uz uguns. Liksim buljonam iekšā tūlīt visādas zivtiņas, dārznīšu un visu kaut ko, un sakojam līdzi. Tā, mēs ņemam, rekur mums ir dažādi zivju lietiņas sasaldētas, galvas, astes, asakas, un tas ļoti labi noderēs. Foršam lieliskam buljonam. Maucam iekšā ūdenī, lai pārās. Tā zivtiņa tur tagad peld. Viss tur lēnām uz uguns, viņa lēnām izkusīs un viss būs labi. Šo mēs pēc tam, kad viss būs tur samest iekšā, mēs pelsim nost un mums būs vienkārši dzidrs foršs buljons. Tā, saujiņa ar pipariem maucam iekšā. Ņēmām kādas laura lapas, kāda kaudzītis streķīti, kāda ar laura lapām, pam, tur iekšā iemetēsim vēl kā gava viņu. Un, protams, pāris čipstiņas sāls, sākumā daudz nevajag, tad manīs, kas mums tur top. Esmu ticis arī pie foršas mēncas pakaļiņas, kuru mēs tūlīt izfilēsim un nogriezīsim asti un visas tās lietiņas sametīsim buljonā un filē atstāsim pēc tam zupai. Tā, nu mums ir rekur divi skaisti izfilēti un atādoti mēncu gabaliņi. Tās mums būs pēc tam zupai. Visas iekšiņas jau tur vārās. Tas vajag, būs lielāka putiņa, smelsim nost. Tālāk mēs liksim veco labo draugu fenheli. Tad forš, salda, anīsa, garša būs pēc idejas. Tā kā es kādreiz esmu taisījis bujabēzi, tad man ļoti šķiet līdzīga šī recepta bujabēzē, bet tāda vienkāršotā versija bujabēze ar kartupeļiem pēc idejas. Ir zīvju saļanka. Pārriežam fenhelus pusē. Tur ir tā saknīta. Izgriezīsim to ārā. Izgriezīsim saknīti. To mums zupā nevajadzēs. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Tagad, ko mēs darīsim, griezīsim viņu. Šajā te sagriezīsim. Un pēc tam liksim uz pannas apbrūnināties. Un tad iepazīstināsim zivtiņas ar fenhelīti. Un aiziet virsū mazie draudziņi. Jūs tur tagad forši varēsiet apbrūnināties, apzeltināties un iet zupensijā iekšā. Kamēr mums zeltinās fenhelis, iepazīstināsim jūs ar vēl vienu buljona biedru – seleriju kāti. Tos mēs tūlīt ātri sagriezīsim un arī pils pans un zupiņ iekšā. Tā mēs vienkārši sagraidām, tā lai jūs redzat. Ņemam. Čaka, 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 čaka.
Gatavs. Nu tā, dārgais. Penhelīti. Piu, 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 piu. Būs baigi labi. Mauksim iekš to zupu. Skatāmies, kas mums te katlā. Jau tur viss mākoņi. Viss ir mākoņos, skaties. Tur viss jau forši notiek. Un tagad vienkārši... Piu! Van Helijs! Van Helijs! Van Helijs! Jo! Tur tagad ies mums virsū šie te draudziņi. Un pielietīsim arī klāt sīpoliņu. Noteikti. Vajag. Biežam. Piu! Sīpoliņš, kā daudz pievienoties zubai. Tu, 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 kā mums patīk cepties. Un tur mēs arī ieliksim purku. Tā, griežam. Tur tikai balto daļu tagad, pēc tam tos visus sagriezīsim, tas vēlāk smuka pie zupa šitien izskalot. Gan baigi nevajag, jo šitas vienmēr ir labi, bet nu bišku apsilpināsim. Tāds smiltiņas, zin kā gāzes, smiltiņas parasti ir tie tās daļas. Tagad mēs viņu balcam. Nu ko, dārgie draugi, ir gatavs pievienoties mums katliņam. Jā, tad telefons jāpilnē. Ai da, tur uguni bam nost. Uzšumējam, skaties, kā te jau ģimences tā asaka lielā ir. Viss, skaties, jau viss gaļiņa nost. No lasīšiem jau visu vārā sārā būs afigeķi. Ūdeni grib vairāk, grib mazāk, grib šķidrāk zupu, grib biezāk, bet šitas te mums galvenais novārīsies. Un mums paliks tikai lielākoties šķidrums, un pēc tam mums ies viss pārējais klāk. Tagad mums galvenais ir dabūt afigenāko buljonu. Un kas mēs pa latviešiem? Jā, mēs neesam dils, tāpēc... Latviešu zupa, latviešu dilles, bet kārtus šitos pārējos mēs atstāvējam pēc tām zaļumiem pie zupiņas klāt. Šito mēs šņiku šņaku kārtiņas samalcam un aidā uz kastro. Piu! Tiu-di-tiu! Vā! Voilà! Smarža jau ceļās vienkārši burvīga augšā. Būs baigi labi. Tātad. Un tātad, kamēr mums vārās buljons un vārās zupiņa, mums ir rokās citrons. Citrons iespēj zupas, bet ne šitādā veidā šobrīd. Jo mēs pastāstīšu nozlēmu, mums ir paka sāls, mums ir citrona kaudze, mums ir burkas. Mēs sālīsim. Citronus. Tā ir forša marakāņa recepte, kur pēc tam mēnesi notur, viņi fermentējās, tā kā sālīti gurķi. Un tad tā ir ļoti laba piedeva pie salātiem, pie zupām, pie pastām, pie kartupeļiem, pie asiņainās mērīs. Fuck yeah! Aizā! Tā, nu reklums ir streķīts ar citroniem. Nogriezīsim šīs te daļas, bišku nost. Tad mēs sagriezīsim viņu ceturdaļās, bet ne līdz galam. Liksim sālī, tūlīt pastreizēsim burkas
un būs mums ofigena. Citrauņiem krājās. Tīri, tī, tīri. Tīri, tī, tīri. Baika. Pēdējais citrauņus. Done. Tā. Kādā burkā mums ir salikts iekšā? Sāls, pipari, laura labs. Pieliksim arī dīles, tāpēc, ka mēs esam latvieši, un pēc tam metīsim citrauņus sālī. Jo, tiekās. Nu ko, ņemam citrauni un griežam no šitā galā. Šito mēs nogriezām, nost, tāpēc, ka viņš mums nav vajadzīgs. Griežam no šitā un ne līdz galam. Iegriežam. Tā, dīles mums vēl te bišķi maisā. Un līdz mums tāda sanāk, ka mums tāda grāmatiņa, jā, ja? Un šitā mēs visus citrauņus sačiņiem. Citrauņu griešana notiek pilnā sparā. Savu mūžu neesmu griezis tik daudz citrauņus. Bet mums to viss vajag. Voilà, ir sagriezti visi, tagad mēs viņus salīsim, re, kur mums ir sāls. Voilà, sāls. Ko mēs darām? Ieliekam citrauni iekšā, sālī, papliešam vaļā viņam visu grāmatiņu un bēram viņu pilni. Visu paspiežam, bēram, no ārpuses, visu. Šīdās te, mūsu burku. Un stūķējam iekšā viņu burkā un piespiežam, lai tās sulas izdalās, jo svarīgi, lai tās sulas izdarās. Un tālāk un turpinam visu procesu sālīšanas, te arī bišķi saspiežam. Sāls mums ir, iekšā burkā piespiežam. Piespiežam, saspiežam viņu kārtīgi, ņem nākamo citrauni, jo ja mums nepietrūkst tās sulas, tad mēs pārliesim pāri ar svaigu citrauna sulu. Tā. Liekam nākamo, spiežam iekšā, kur tur jau viss smuki notiek. Un tad nākamais citraunītis. Nāču mazais draugs. Mazais citrauna draugs nāč šur. Sāpildām tevi pilnu ar sāli.
tajā burkā piespiežam kārtīgi. Tā. Var redzēt, kā mums tur jau viss tās sulas jau izdalās. Tā visu marināti top. Paspaidām vēl. Tā kā mēs tur iedabūsim. Nu, pamēģināsim vēl vienu iedabūt. Vēl vienu citrauni iekšā. Lai mums tā burka pilnāk. Tā. Tiu, tiu, tiu. Un aiziet. Pēdējais citrauni ietiekšā burkā. Tā. Perfekti. Perfekti, perfekti, perfekti. Uzbaram sālīti no augšas vēl. Jūs redzat. Tā, tagad paņemsim kādu no tiem citrauņiem. Visus mēs saburkosim un vienkārši spiežam to sulu iekšā, lai mums viņi ir. Sulu vajag, lai viņš ir viss nosakts. Un tad ir vienkārši fantastiši dasist. Fantastiši, re, kur jau paskaties, jau viss ir piepildījies. Uzbaram vēl to sālīti pa virsu. Tā, nu burki ir pilni. Maliņas mēs tūlīt noslaucīsim. Mums viņš labi aiztaisās ciet. Tā izskatās vēl bišķiņ to citrauņu suliņu. Tur vajag iedragāt iekšā. Tā. Nu ko, lākojam ciet. Voilà. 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 Mani pirmie. Pirmie. Sasālītie citrauņi. Skatās, ka tur vēl to suliņu vajag. To mēs izdarīsim līdz galam. Redzēt, kā tur viss smuki. Čunk, čanka, čanka. Viss tur ir baigi labi. Jāliks vēl. Būs baigi labi. Turpinam ar pārējām burkām. Nu, lūk, mums ir sanākušas divas skaistas burkas ar citrauņiem. Sālīti citroni. Nekā sarežģīta. Tagad jāgaida 4 nedēļas. Jānoliek. Un būs lieliski. Tā, nu re, kur mums viss tā smuki čurkst jau kādu stundu. Tagad ir laiks apdalīt to buljonu no tām kiškām, caur sietu, saliksim. Un tad redzēsim, ņemsim ar kausiņu, lai tā labāk dalās nost. Un tim, līdz viss būs. Tā, nu re, kur mums viss skaists. Buljons. Skaists buljons novārījies. Ļoti labi smaržo. Un te ir visas kiškas, miškas, kuras varbūt mēs varam pēc tam pārlasīt, ja ir kaut kāda lielāka zivas gabala, kādu forši atrodam, kuras var pēc tam atpakaļ integrēt zupā. Bet, nu, diez vai pārsvarā jau šitas viss iet musarņikā vai kaķiem, nezinu, zivas ap fenheli, konzervos. Nu, tūlīt mēs liesim apakaļ lielajā katlā, to mēs izskalosim. Tomāti, kartupeļi, salīti gurķi, jūras veltes, mēnsas filejā, laša filejā, viss kaut kas tur nāks iekšā. Baigi, very wonderful. Tā, tagad mēs ņemam smalcināto tomātus. Bam, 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 iekšā. Un arī vēl vienu bundžiņu, iešausim divu bundžiņu, tā redzēsim. Nu, protams, integrēsim arī čili, kaut kādus
Divi karotīti čili. Šīts labs, labs čili. Mm. Ir jauda. Vai ir asumiņu supē. Un, protams, tagad ņemsim arī tomātu pastu. Tā kā mums bija tomātas malcināti pielikt klāt. Un tomātu pastu liekam uz pannas. Apcepsim, lai bišķi to konzervu dabūtu ārā. Lieko mitrumu dabūtu ārā. Un būtu tāds foršāk. Foršāk. Skatoties kamerā garām trāpu burkai. Mums liks vēl vienu karotīti. Ovā! Tagad, lai bišķi pacepjās. Un tad mēs integrēsim viņu iekš to zupiņu. Zupiņu. Nu tā, šis te tomāta pastis jau sāk lēnā mainīt savu krāsiņu. Bišķi paliek tāds tumšāks. Sāk čurkstēt. Tūlīt mēs viņu integrēsim tad iekš to zupu. Tam nesķersimies klāt pie, es jums tūlīt parādīšu pie kartupeļiem. Griezīsim kartupeļus, liksim iekšā. Piekalnes kartupeļi no Latvijas zemes nākuši. Tā, nu ko? Griežam tos karpīšus. Pēc tam liksim burkānu iekšā. Sālītos gurčīši. Un būs vienkārši fantastiši. Tas īsti fantastiši. Sāgriežam kubiņos vienkārši. Nečkrēmies lielākos maziņos. Kādos grīvās vienkārši. Brīvā tekstā patīk tā lielāks. Griez lielāks, palāk mazāk. Griez mazāk. Visa ģēla. Kaut kas mazākie gabali, viņš ilgāk vārnot izjūks, lielāk ir paliks kopā, zupa iegūst tā biezāka struktūra, tas arī ir labi, jo man patīk, ka tā zupa ir biezāka. Tink, dažādi, galvenais neizmantos slaisēt, man nepatīk, kad visi dārziņi ir vienādos salmiņos sačiņīti, tas man liekas, pilnīgi stūbi un neizskatās nekā. Tiu. Voilà. To mums karpeļi. Karpelīši. Jūras dzīvnieku. Jānka. Labababā. Tā, nu, burkāni nomizoti. Tagad mēs viņus sagriezīsim un apcepsim uz pannas. Tieši tā, tāpāk tā karpeļiem. Man patīk jaudīgā gabaliņa, tādēļ es vienkārši smuki saslaisuli lipiņās. Ja tas burkāns būs krietni rasnāks, tad varētu arī uz pusi pārgriezt. Lai četrās daļās viņu sagriezt. Bet vairāk rasnāks nav. Nogatavu. O, burkāni. Un, nu kā, jā, dēlīgs mūsu kā. Jā, šnikāni. Galiņas mētam ārā. Dan. Mētam uz pants un voilà. Nu tā, burkāna līksni čurkinās. Lai viņi ar bišķiņ apzeltinājās, tad paliek tad dzeltenāk, oranžīgāk, nedaudz gaišāk. Un tad iekšā to zupā. Un būs baigi labi. Kamēr cepās mums burkāni, bukrāni, mēs ņemsim kaut kāds gurķīši šitādus te fermentētos, skābētos, sagriezīsim
un aidā peldēties. Nu ko, skābētie kāposti, fuj, kāposti, gurči sagriezti un iepazīstās ar mūsu lielisko zivju buļģānu, kurā jau peldās kartupeļi, burkāni. Pirms tam buļģāns ir vārījies ar zivtiņu visādiem gabaliņiem, gan no mēncas, gan no laša. Fenhelis, selerijas sakne, klāt pipariņi, lauru lapas, tagad pielika arī čili pastiņu nedaudz klāt, lai topā. Un sagriežam arī ķiploku, saspiežam, sasmalcinam, zubā iekšā, aiziet. Saspiežam. Notīrīti. Dang. Un šņak. Visi aiziet šņiku šņaku. Bāc. Un integrējam iekšā mūsu zupā. Aiziet. Un tieši tā padās mēs mani paņemam tagad arī pētersīgi sāgriežam latviešiem zaļumi. Zaļumi latviešiem patīk. Zaļumi ir tas, kas latviešiem patīk. Un būs paskaties kulābi, kulābi, bam! Aiziet uz zupu. Tad mēs pievienojam bišku sauso timiānu, piekartam klāt kaut kā tur sakrita un noteikti ieliekam arī raudeni, bez raudenes nekas nenotiek. Un aiziet arī kaltēt raudenīti. Oh yeah! Oh yeah! Oh, yeah! Un kā tad bez kaut kā tiešām garšīga un delikatesīga paskaties, kas pa galviņu? Kā domā, tas nav ne tanks, ne zemūdene, ne kara kuģis, kuru jāsūta dirst, bet šī tas ir kārtīgi skaisti augsti. Kūpināt zivs gabaliņš no stores, kas tapis un dzīmis tepat Latvijā, Motra kavijā ražo, Katlakalna brālītis griezīsies un ies zupiņā, lai būtu tāda kūpinājuma garšiņa bišku. Bišku, lai domiņš ir. Griežam, maucam. Šņiku šņaku. Tātos smukos gabaliņus šķēvīties. Sagriežam viņu. Atskaties. Nevar nenogaršo. Tā ir džēli. Motra. Sora. Sagriežam tāpēc gabaliņos. Lai visi ir smuki un skaisti, lai viņš izdara savu jauko, mīļo darbiņu priekš tās mūsu. Paskaties. Very, very wonderful English. Motra kaviār draudziņš no ūdens stores veidā izkūpinājies augstos dūmos iet mūsu savu ļanka. Būs vienkārši fantastiska jūras velšu soļanka. Tā, nu, dārgie draugi, iet mūsu mēncas filēja iekšto zupu olā. Nu, ko, sašķērējām bišķiņu arī lāsīšu filēju un davai draudzēties iekšā
visi dzīvojiet draudzīgi. Un rekur arī tāli jūras okeāna monstriņi iet arī peldēties. Tālāk mūsu draudzīgajai kompanijai pievienosies arī olīves, kā jau suļankai pienākās. Nu, un vēl iemauksim citronu. Nu, un brālīši, citronīši arī pievienojās mums zupē. Šajā gadījumā mums vēl nav sālītie gatavi, tad mēs likt mūsu mīļos sālītos, bet tā, viņš tagad ir. Mums ir šī wow, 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 paskatāmies. Mamā esam paskatījies, kādi gābali, kas tur tik nederās. Un kā viņa garšo un smaržo. Lieliski. Nu ko, dārgie draugi, mūsu zupa beidzot ir gatava un ir salieta arī bļodā. Parādīšu šitā te apskaties, kur skaisti. Pieliksim visku zaļumiņus. Uzliksim citronu šķēlīti virsū un labu, labu apetīti. Izskatās vienkārši burvīgi, garšo vēl lieliskāk. Tā kā, ja jums patika, kā es maucu zupu, taisam viņu arī mājās, ēdam, nākam pie manas ciemos uz atmodu. Atmodā vienmēr uztaisīšu kaut ko foršu un garšīgu. Tiekās bučās un labu apetīti. Tchau.